Labdien! Mēs esam Lauvas konditorēja. Mēs cepam visu. Gan klindirus, gan kūkas, gan piradziņus. Un mēs jūs gaidām vienmēr mūsu kafejnica Hospitali iela 5. Šeit mums jau ir 3 gadi un šodien mums ir dzimšanas diena. Bet mēs arī atveram jauno kafejnicu Dzirnavu iela 102 paša centra. Un tur jūs esat arī laipni gaidīti. Lauvas konditorejas komanda savu darbu dara ar mīlestību. Un tās darbības pamatprincips bija, ir un būs kvalitāte. Labrīt! Šī man 1000. Kafija šeit. Ja 3 gadi es katru rītu šeit dzeru kafiju, tad tas ir 1000 iznākums. Kas ir kafejnica? Tā ir tāda pietura. Un svarīgi, lai tā pietura būtu ērta, skaista un garšīga. Un man tā ir ikrīta pietura šeit. Un ceru vēl ilgi, ilgi rimtu būs tā. Piekāt. Чтобы развивались дальше, чтобы у вас это было так вкусно, как всегда. И, конечно, чтобы побольше было клиентов. Счастья, здоровья клиентов. Самое важное. Lauvas konditorējās Hospitāļu ielā 5 un jaunatvērtajā Dzirnavu ielā 102 ar sirsnību sagaidīs gan esošos klientus, gan jaunus, kuri izvēlas izcilu kvalitāti. Pasūtījumus var veikt arī pa tālruni. Daudz laimes dzimšanas dienā Lauvas konditorējā!